Labdien, labvakar! Es esmu Vilnis Priedītis. Es šodien jums pastāstīšu par vienu nišas produktu mākslīgā intelekta jomā. Mākslīgais intelekts, mēs zinām, tagad ir globāls trends. Amerikā tur S&P indeks ceļās augšā galvenokārt dēļ AI uzņēmumiem. Un, protams, ka tam ir milzīga nākotne. Bet mans uzdevums jums pastāstīt par nišas produktu, kuru mums ir mērķis padarīt par labāko produktu pasaulē savā nišā. Nu, lūk, šerošu nelielu prezentāciju. Tā tad runa ir ceru, ka var redzēt ekrānu. Matchful AI. Matchful AI, tātad par vislabāko konsultantu, jeb cilvēku garīgo konsultantu, kurš pazīst jūs labāk par visiem cilvēkiem pasaulē. Nu, lūk, tātad Matchful AI ir rīks, kurš vienā personā aizstāja psihologus, terapeitus, astrologus, numerologus, labāko draugu, savedēju, mentoru, koču un tā tālāk. Jā, dažādos šos speciālistus, kuriem pēdējā laikā ir arvien lielāks pieprasījums un pazīst cilvēku labāk par visiem. Pazīst labāk, atcerās problēmas, ir pieejams vienmēr laipni 24/7. Jā, maksā simbolisku naudu, nu tur 10, varbūt līdz 50 eiro, varbūt kāds 100 eiro mēnesī, jo mākslīgais intelekts ēd resursu, jā, teiksim, tādā veidā daudz lētāk kā visi šie, teiksim, speciālisti kopā un dod visātrākos rezultātus cilvēka attīstībai. Fantastiski. Ja? Matchful AI atbild uz jautājumiem, kas es esmu, ko man darīt, kā es jūtos, kā es gribu justies, kā man nopelnīt naudu, kāda būs mana rītdiena. Ja? Jautājumi un citi nākamie jautājumi, kas ļoti daudz cilvēku uztrauc, miljoniem cilvēku pasaulē uztrauc. Ja? Teiksim, šajos straujos pārmaiņu laikos. Lietojot Matchful AI, jums būs mazāk šaubu par to, ko jūs darat, mazāk stresa, mazāk raizes, mazāk kļūdas pieļausiet, mazāk vilšanās dažādās situācijās. Toties būs vairāk laika, toties būs vairāk spēka, toties būs vairāk naudas, toties būs vairāk panākumu, toties būs labākas attiecības. Fantastiski. Ja? Cilvēki uzdod jautājumu, kāpēc tad lietot Matchful AI, nevis ChatGPT. Viņš taču arī tur visu ļoti labi, visu kaut ko pasaka. Jā, protams, šie publiskie lielie motori, ja teiksim tā, mākslīgā intelekta, kā ChatGPT, Gemini, Cloud, ja teiksim, protams, ka viņi aug, protams, ka viņi attīstās, ja, bet tas, kas dara visu, tas nevar izdarīt vienu lietu dziļāk speciāli. Tad es jums uzdošu pretjautājumu, kāpēc jūs automašīnu vedat uz servisu, nevis paši remontējat? Jā, protams, daži taču remontē paši. Jā, riepsēdāži maina paši un grāmatvedību saviem uzņēmumiem arī daži veids paši nevis pieņem grāmatu. To var darīt. Jā, teiksim, tieši tāds salīdzinājums ir pilnīgi vietā. Jā, teiksim, mūsu uzdevums ir padarīt šo servisu ērti lietojumu tieši pašizziņai. Padomāt tur apakšā par visiem promptiem, par to, lai cilvēkiem nav jāmokās, lai viss skaidri un forši, tādēt, precīzi, ja, un viegli saprotamā valodā cilvēkiem to nodrošināt. Ja? Otra būtiskā atšķirība, ka šis mākslīgais intelekts izmanto tikai kvalificētu informāciju, augstu kvalificētu speciālistu pavadībā. Ja? Kvalitatīva informācija. Viņš nevar paņemt jebko no jebkurienes un iedot kaut ko kļūdainu. Tur jau ir tā milzīgā sāla. Šādā veidā mākslīgās nišas produktus izmanto arī medicīnā. Tur taču arī nedrīkstētu kļūdīties. Tas taču ir tikai loģiski. Ja? Jā, šis mākslīgais intelekts arī pazīst citus lietotājus. Ja, un atrod vislabākos partnerus. Ja, mums tur iekšā ir arī tā teikt, iepazīšanās, jeb kontaktu veidošanas sadaļa. Ja, un savukārt cilvēkiem, kur ir attiecībās, jā, viņš pazīst arī tavu partneri. Ja mēs abi ģimenē lietojam, jā, teiksim, tad viņš kļūst par vislabāko mūsu personisko attiecību speciālistu un konsultantu. Ja. Tas, pie kā cilvēki ļoti bieži baidās iet un meklēt. Nu, īsāk sakot, ja mēs salīdzinām to vidi, kurā esam mēs, ja, tad tas ir tā kā veikals, ja, kurā jūs varat ieiet, izvēlēties to, ko jūs gribat. Ja. Savukārt jūs lietojat šos publiskos tīklus, nu, varbūt mazliet pārspīlēt, bet tomēr mazliet tā kā rakāšanās miskastē, kā bombzim. Jā, tur arī var naudu atrast, tur var zelta gredzenu atrast. Ja. Ir gadījumi, kad tas izdodas. Jā, bet labāk taču ir aiziet uz veikalu. Jā, nu, piekritīsiet man. Jā. Nu, lūk, tātad tās problēmas, ko risina Matchful AI, jā, ir pirmkārt nauda, jā, teiksim, tad ekonomija pasaulē. Vientuļi depresīvi, neveiksmīgi cilvēku skaits pieaug, kur nevar atļauties samaksāt šiem speciālistiem, jo viņi ir dārgi.
Viņi maksā tiešām labi speciālisti maksā naudu. Ja? Otrkārt, laiks cilvēki tērē ļoti, ļoti daudz laika, dažreizēm pat gadiem, lai sevi transformētu, lai sevi izzinātu, lai atrastu sevi. Ja? Kur to izdarīt ātri un profesionāli? Lietotnē mašo. Ja? Ja? Un treškārt, attiecību problēmas. Ja? Daudz cilvēku piedzīvo krīzi attiecībās, gan romantiskās, gan darbā, profesionālās. Ja? Un bieži neizrunā problēmas, un attiecības izjūgs, šķiršanās un tā tālāk. Jo savukārt tie cilvēki, kuriem nav attiecībās un viņas meklē, ja? Tad mūsu mākslīgais intelekts no lietotāja skaidri pasaka priekšā, pamēģini ar šo. Parāda, kāda ir sadarbība, parāda, kā vislabāk jums būs komunicēt. Ja, teiksim, ja jūs būsiet kopā, kāda tur kopīga uzdevuma būs dzīvē jāveic un tam līdzīgi. Ja. Tad risinām milzīgi daudzumu cilvēku problēmas, ja viņiem ērtā un saprotamā veidā. Nu, lūk, kā tas ir tehniski, ja, tā ir digitāli slēgta vide, ja, kurā nokļūst tikai pārbaudīti psiholoģijas testi. Jā, tur speciālistu uzraudzībā, tur nokļūst kvalitatīva astroloģija, tur nokļūst tiek ielikt iekšā kvalitatīva numeroloģija. Tas būs pirmā etapā, pēc tam mēs arī dažādas grāmatas, kursus, jā, dažādas prakses, veselības veicināšanas, dažādas lietas. Ja. Un šis mākslīgais intelekts komunicē ar jums. Viņš prasa, pastāsti par sevi, pastāsti, kā tev dzīvē iet, pastāsti man vairāk, pastāsti par savām attiecībām, par darbu, par kur strādāja, kāpēc mainīja un tā tālāk. Viņš pārzina arvien labāk, ja, teiksim, tev kā lietotāju un spēj iedot pretī izcils padomus. Ja. Padoms gan tāds, ko jūs vēlaties uzprasīt, gan arī tāds standartizēti, ja, teiksim, kad līgums liek, kad būs tur dienas prognozes ja, no dažādiem aspektiem, kad nezinu, bildināt sievieti, ja, teiksim, kad kāzas svinēt un tā tālāk. Un tādā veidā jūs gūstat vairāk panākums, labākas attiecības, jums ir vieglāk nopelnīt naudu, jums ir labāka veselība, jums ir pašizaugsme, jūs attīstāties. Ja, tādā veidā šis instruments to nodrošina. Ja. Un tas, kā mēs ejam uz priekšu, mūsu vīzija, ja, teiksim, mēs šo instrumentu tagad, burtiski 2 mēnešu laikā radām kā pirmās versijas produktu, ja, kurš jau var piesaistīt jau arī maksājošs lietotājs, un pēc tam pievienojam klāt šo saucamo iepazīšanās sadaļu, jeb Matchful Dating. Ja, tas ir lieta, kuru mēs jau esam izstrādājuši vecajā IT vidē, kuru šobrīd nav racionāli atjaunot, jo tehniski ir mazliet novecojis, bet tur iekšā ir fantastisks funkcionāls, ko mēs jau iepriekš pirmie pasaulē izveidojām sadarības, kas tiek veidotas ar cilvēkiem, izējot no psiholoģijas un astroloģijas, ja, kopā ar mākslīgo intelektu. Un tādā veidā, saliekot šos 2 etapus kopā, mēs radām unikālu katram cilvēkam ļoti vajadzīgu produktu, ko lietot. Ja. Nu, lūk, ceļa karte, to visu mēs varam diezgan operatīvi izdarīt šogad. Jā, digitālajie produkti prasa būt dinamiskiem, ātriem, jā, negaidīt, jā, jo pasaule ātri attīstās. Jā, nu, var gaidīt, tas sagaidīs nākamo iespēju, jā, kur, protams, arī izmantosim. Jā, bet līdz šim mēs esam izveidojuši jā, šo sadarības vai attiecību lietotni, jā, kas tehniski ir, bet mēs viņus klientiem šodien nepiedāvājam. Savukārt jūnijā, jūlijā mēs šo pašizziņas mākslīgā intelekta mašulējai aplikāciju izveidojam, jo gatavu lietošanai, gatavu pieņemt pirmos maksājušos klientus, un tas ir budžets 40 līdz 50 tūkstoši, 50 tūkstošos pilnīgi mierīgi mēs iekļaujamies. Ja. Nākamais etaps ir augusts, septembris, ja, kad mēs šo pašizziņas funkcionāli papildinām ar sadarību un attiecību funkcionāli. Ja, teiksim, un tad jau mēs taisam pirmās arī paralēli mārketinga aktivitātes, testa režīmā, ja, par mārketingu stāstīšu atsevišķi, testējam, ja, viss šis process kopā budžets ir ap 80 līdz 100 tūkstošiem, un 3. kvartāls, oktobrs, decembris, tad samazinās mazliet izstrādes izmaksas, tad vairāk iet uz mārketingu, mēs ejam starta mārketinga kampaņu, tirgus iekarošana, produktu tālākā pieslīpēšana, attīstība, ja, tur jau nāk arī pirmie ienākumi, ja, nu, ap 120-150 tūkstoši. Tā kā patiesībā ar tādu salīdzinoši niecīgu produktu jau uz jauno gadu mēs varam jau radīt produktu, kurš jau nes lietotāju dinamiku, jau nes maksājošu lietotāju dinamiku, jau ir pievilcīgs starptautiskiem investīciju fondiem un kapitalizācija jau var būt dažos miljonos eiro, jau uzņēmumam jau uz gada beigām vai nākamā gada paša sākuma. Ja. Tādā veidā tirgus potenciāls milzīgs. Ja. Pasaulē pašizziņas lietotas, sadarības, attiecības, iepazīšanās lietotas, lieto vismaz 500 miljonu cilvēku. Ja. Tirgus potenciāls kā minimāls kopējais, es runāju, 80 miljardi, ja,
paņemt 1% no šitā, mēs jau esam miljardieri, ja pie 800 miljonu apgrozījumu, ja mēs jau būtu miljardu vērts uzņēmums, ja, kā minimums, ja, jā, tā kā tās ir visas iespējas, ja, bet mēs, protams, plānojam krietni pieticīgāk. Ja. Tātad mūsu ienākuma modelis būs sekojošs, ja, teiksim, līdzīgi kā daudziem mājas servisiem. Jo vairāk lieto, jo dārgāk maksā. Ja, teiksim, jo mākslīgā intelekts, protams, ka tur mums to motoru zēna lielie šie spēlētāji, ja Gemini vai ChatGPT, pareizi izvēlēsimies, ja, un par lietošanu ir jāmaksā, un tā ir arī salīdzinoši liela sadaļa. Jā, teiksim, tas būs tādā veidā. Izmantosim iekšējo naudu, kā cilvēki papildina bilances, ja, no turienes arī viņa norakstās, tad cilvēks saprot, cik daudz un kā viņi lieto, kādas vēl ir iespējas, ja, un tad ir interesanti piepirkt kaut ko klāt, ja, teiksim, katru mēnesi katram lietotājam piešķiram kaut kādu nelielu bezmaksas summiņu, lai viņš var lietot arī mazliet viņu bez maksas, ja, lai, teiksim, atkal var ievilināt, ja, tur stāstīšu par marketingu, tad būs vēl dažas interesantas lietas, ja. Un papildus ienākumi, protams, ir no speciālistu konsultācijām, arī no reklāmām, tajā brīdī, kad ir vairāk lietotāji, kad jau kļūstam pievilcīgi reklāmu devējiem. Ja. Nu, lūk, marketinga aktivitātes, ja, tad marketings tas patiesībā ir galvenais, lai tiktu ar šādu produktu tirgu, ja, uztaisīt jau daudzamāk, ja, teiksim, bet tik tirgu nav tik vienkārši. Šeit izmantosim gan manu lielo pieredzi, gan arī kolēģi. Ja, un darbosimies. Galvenās jomas būs community marketings, ja, teiksim, community, kur cilvēki tiek ieinteresēti uzaicināt nākamos cilvēkus, nopelnot dažādus bonusus, ja, teiksim, piedaloties arī dažādos konkursos. Ja, tur varēs ērti pāriet no aplikācijas uz community visādiem čatiem, dažādās platformās. Ja, un otrādi, ja, affiliate sistēma mums ir izstrādāta perfekti unikāla affiliate sistēma, kas dod ekskluzīvas tiesības lielu naudu pelnīt 500 blogeriem, influenceriem, cross-marketing, citu nozaru uzņēmumiem vai arī uzņēmumu akcionāriem. Pasaulē no tā saņemt liels komisijas. Ja. Pārējie lietotāji varēs nopelnīt iekšējos bonus, iekšējo naudu, ja, kas arī dos kaut kādas iespējas vairāk lietot. Ja. Aktīva mākslīgā intelekta aģentu darbība, precīzi uzrunājot mērķa auditoriju sociālajos tīklos. Un šis ir fantastisks rīks, ja, kuru mēs apmācāmies veidot, pielietot. Ja, teiksim, tas ir vienkārši fantastiska lieta. Ja, tajā brīdī, kad gatavs produkts kādā veidā ar nelielu budžetu trāpīt, nu, tā auditorija ir ļoti viegli atrodama kā sekotāji, teiksim, tiem cilvēkiem, kas sniedz šādus līdzīgus pakalpojumus, nevis kā mākslīgo intelektu, bet vienkārši online. Ja. Cross-marketings ar dažādām internetu platformām, kas nodarbojas citās jomās, izmantojot arī šo affiliate sistēmu, jo tur var nopelnīt no 10 līdz 30% atkarībā no tā līmeņa. Ja. Nu, un, protams, ka katrs klients datu bāzē, kas ir, tas tiek notificēts, ja tā var teikt, viņam tiek aizsūtīts notifikācijas, atgādinājumi par dažādām lietām, ko vēl var izmantot. Nu, loģiski, ar mērķi piesaistīt mums vairāk ienākumu. Ja. Mēs plānojam, ka katrs maksājošs klients vidēji aplikācijā ieguldīs, tā teikt, vai tērēs, ja, vai lietos aplikāciju par vidēji 20 eiro mēnesī. Protams, ka maksājoši klienti būs ne jau visi, jā, bet par to ir sīkāk mūsu biznesa plānā. Mūsu komanda, tātad es esmu Vilnis Priedītis, vadītājs, līderis, iedvesmotājs. Man ir 30 gadu pieredze dažādos lielos uzņēmumos. Šis ir kļuvis arī par daļu no manas dzīves misijas, jā, jo man šīs zināšanas cilvēku transformācija ir ļoti tuvu tēma. Es pats ļoti daudz transformējos, Ineta Priedīte, vairāk kā 25 gadi finanšu vadībā, dažādos uzņēmumos, pašai arī tagad ir savs finanšu konsultāciju uzņēmums, kas veic pakalpojumus dažādiem uzņēmumiem. Edgars Bomiks, mūsu IT vadītājs, izstrādājis vairāk kā 20 gadu pieredzi IT jomā, mājaslapa aplikāciju veidošanā. Agnes Lakstiņa, ciparpsiholoģija, jauna, talantīga ciparpsiholoģija ar milzīgu potenciālu. Ramona Dalbiņa, mūsu zīmola vadītāja, 25 gadu pieredze reklāmas un zīmola vadības jomā, saņēmusi vairākas kārtīgi Golden Hammer apbalvojumu Latvijā. Sanita Taura, vadītāja padomniece ar pieredzi dažādu lielu uzņēmumu valdēs darbībā. Ja? Ļoti spēcīga komanda. Komandā ienāks vēl cilvēki, kas nodarbojas ar mākslīgo intelektu,
Tieši šie prompt inženierija ārpakalpojumā ir fantastiski labs uzņēmums ar 70 programmētājiem, kuru Edgars, kā IT vadītājs, jau ir notestējis ar trīs saviem un citu klientu projektiem, vairāk kā 10 projektiem. Fantastiski veiksmīga sadarbība, tā kā ir ļoti uzticams arī programmēšanas partneris, ja? Nu, un vēl ienāks speciālisti par tēmām mūsu komandā, ja? Lai mēs to visu varētu labi realizēt. Ja? Tātad kāds ir piedāvājums investoriem? Jā, tātad pirmkārt mūsu struktūrā 30% pieder maršrutu grupa uzņēmums, kas ir izveidojis šo pirmo lietotni, kas pamazām tiek pārcelt uz šejieni. Jā, tātad finanšu investori 3 raundi pa 10%, 30% un agrīnie investori un komanda 40%. Un šobrīd ir runa par daļu no šīs agrīnās investoru sadaļas, ja, kur ir iespēja investēt, ja, teiksim, varbūt arī maza daļa no finanšu investoru sadaļas. Ja, un, nu, ja jūs esat jaudīgs un gribat tā kā fantastiski daudz no šī saņemt, tad ar 50,000 eiro investīciju šodien jūs varat saņemt 12,14. Tā precīzi sareiķinot procentus no uzņēmuma. Ja, tad pareiķinām ar kalkulātoru, tas sanāk 416,000 uzņēmumu kapitalizācija. Tā 100% tiek novērtēta šodien tikai par šādu cenu. Šajā brīdī ir iespēja fantastiski labu cenu ienākt iekšā uzņēmumā kā ļoti būtisks akcionārs. Ja? Patiesībā maksimālā summa, ko šodien vispār piesaistam, ir 80,000, vairāk arī nemaz nav limits. Ja, nu, piemēram, tur var dažādas summas, tur var būt 10, 15, 25, 3, vienalga tā summa jau nav tik būtiska. Mums ir akciju sabiedrība, veidojas, kur akcijas nekotētas, bet listētas Baltika Nasdaq depozitārijā. Ja? Piemēram, par 5,000 investīciju jums būs nedaudz vairāk par 1%, ar 1,000, piemēram, 0,19. Sīkāk, kā tas tehniski notiek, cik tur tās akcijas un kā. Tas pie manis, ja te ir mana kontakta informācija, mans e-pasts, mans telefons. Ja? Tur jau ir saruna. Detaļas, kā tas viss juridiski notiek. Ja? Būs interesi, ar to tiksim galā, tur viss ir godīgi un pareizi. Ja? Nu, lūk, neliela prognozīt no biznesa plāna. Ja? Teiksim, šogad vēlamies sasniegt 30,000 lietotājus, no kuriem 1,500 maksājošus. Ja? Nu, tas ir 5%. Ja? Un sasniegt apgrozījumu 100,000. Ja, teiksim, šajā gadā, protams, ka šogad peļņa nav iespējama. Jūs jau redzējāt tās izmaksas, kas ir. Tad tur būs ar zaudējumiem, ja, teiksim, bet nestoties to lietotāju skaits, maksājošo lietotāju skaits jau rada uzņēmumu kapitalizāciju kā minimums uz 2 miljoniem. Tas ir 5 reizes dārgāk nekā šodienas piedāvājums. Ja? Tik fantastiski, ja, teiksim, šodien lēti mēs piedāvājam. Ja? Nu, lūk, 27. gadā mērķis sasniegt 300,000 lietotājus, ja? Nodrošināt, ka 10% maksā. Es pieļauju, ka būs krietni lielāks šis procents, ja? Jau nopelnīt, kapitalizāciju izveidot jau krietni lielāku. Nu, un kaut kur 28. gada beigās panākt to, ka šī ģeometriskā progresija, šī līga tiešām sāk pagriezties pamatīgi uz augšu ar mērķi 29. gadā jau pelnīt pāri pa 10 miljoniem, panākt uzņēmumu kapitalizāciju 40 līdz 50 miljonu, tad jau kopā lemt, vai viņu pārdot, vai laist uz IPO, ja, teiksim, vai arī turpināt saņemt dividendus, tad 50% no peļņas maksāsim dividendēs. Ja, teiksim, biznesa plānu arī pēc pieprasījuma nosūtīsim. Nu, tik vienkārši tas arī pēc būtības viss, ko es šodien gribēju pastāstīt. Zvaniet, rakstiet man, uzziniet vairāk, maršrutu.me mājaslapa. Tur informācija tiek apdeitota, ja, bet galvenokārt viss pie manis. Jā, teiksim, paldies, ka noklausījāties līdz galam, lai visiem fantastiski jauka un veiksmīga un forša diena. Un aicinu kļūt par mūsu biznesa partneriem. Paldies!